Atmirusī koksne mežā. Koki, kā jebkurš cits organisms, reiz noveco un atmirst. Koku mirstību ietekmē arī dažādas dabas parādības – uguns, vējš un plūdi, dzīvi organismi, kukaiņi, baktērijas, sēnes un zālēdāji, kā arī cilvēka darbība, kuras rezultātā koki var iet bojā. Parasti koks mirst lēnām, novirst lapas vai skujas, iekalst pumpuri un mainās arī koka krāsa no košas uz blāvu. Parasti vispirms veidojas sausokņi – stāvoši, kalstoši vai nokaltuši koki bez lapām vai skujām ar sausiem zariem un nokritušu mizu. Nogūstot sausokņi galotnei un zariem veidojas stumbenis. Vēja ietekmē koks nolūst pavisam vai tiek izgāsts ar visām saknēm, kļūstot par guvošu, atmirušu koku – kritalu. Tā kā kritela atrodas tik tuvu augsnei, tā tiek noārdīta visā garumā. Tajā viegli iekļūst gan kukaiņi, gan koksnes sēņas poras un baktērijas. Koksnes sadalīšanās process notiek lēni. Kokam nokrīt zari, noārdās miza, cietela koksne kļūst mīksta un nokritušie trūdošie stumbri apaug sūnām, ķerpiem un dažādiem meža zemsedzes augiem, līdz visbeidzot satrūda pavisam, veidojot barības vielas, kas atkal nonāk dabas apridē. Kritelas sadalīšanās parasti notiek vairākus gadu desmitus atkarībā no koka sugas, koka izmēriem, vides apstākļiem un koksni noārdošajām sēnēm. Tieši resnākie sausokņi un kritelas nodrošina dzīves vidi lielākam sugu skaitam. Kritelu izmanto simtiem, tostarp arī reti sastopamu dažādu dzīvo organismu sugu. Šo sugu sastāvs dažādās koksnes noārdīšanās pakāpēs periodiski mainās. Sākotnēji sugu nomaiņa notiek ātri. Pirmās mainās pēc gada vai diviem, vēlāk gadu skaits pakāpeniski pieaug. Koksnē izveidojas piepju sēņotnes, jeb micēlīji, ar kuriem barojas kukaiņu kāpuri. Turpinoties koksnes sadalīšanās procesam, mainās koksnes struktūra un nomainās arī piepju. Sugas. Sauso koku dobumi ir daudzu dobumperētāju putnu mājvieta. Savukārt citi putni pārtiek no kukaiņiem, kas atrodami nokaltušo koku koksnē un aiz mīzas. Sausokņi nodrošina dažādu putnu sugu eksistenci mežā. Atmirusī koksne ir neatņemama dabiska meža sastāvdaļa. Tā ir barības avots, barošanās vieta un mājvieta. Kukaiņu sugas, kas apdzīvo atmirušo koku, neapdraud dzīvus kokus. Dabiskā mežā atmirusī koksne veido aptuveni 20% no kopējās biomasas, bet ar to saistīta vismaz ceturtā daļa no mežā mītošajām sugām, tādējādi atmirusī koksne ir bioloģiski daudzveidīga, veselīga un ilgtspējīga meža rādītājs. Novērtēsim un saudzēsim to!